the Lord. He's going to help. I'm so surprised. Jums kā šeši kafija, jums jāuzmina kāds sirps tur iekšā ir. O, tur ir šis, ja? Jā. Vai ir kāds manējis? Nē. Nē? Nē. O, ko tu manējies? Nomierinošu vielu. Tu nomierinoši? Par karamelu. O! Vajadzēju uzmēt. Šakli gan šo karamelu, lai pamainās ar iekšti. Oh my god. Es tikai kafiju nešodien. Tā lielā stomba, tā nav tā. Ko tu tūlīs var piezumot? Mēs gaidām intervijas. Jā. Pagaidām intervijā 25 plus. Un mēs esam 18 mīnus. O, ko? Šis tas, ko mēs darām. Šis ir speciāls. Šis tas, ko mēs darām. Ok. So, jūs katru par mums atrokās un pateiksiet savu emocijas, ko jūs jūtas? Nē, es jūtos ļoti negatavi šim. Tas ir viss. Man tāds sajūta, ka es varētu aizmigt, bet mēs dosim visu 2020. Tikai es esmu diezgan konfidenti īstamā šodien. Es nezinu, bet es esmu konfidenti tagad. Nā, es jūtos stāvēt, es gribu aiziet prom no šos depresīvās stāvus. Un Līna? Es ceru, ka mēs dabūsim krāsu. Es ceru, ka mēs nenodzīvēsim šķīvi. Tas jābūt labākiem par diviem no grupām. Jā. Tieši tā. Labi? Dramatiskākais notikums pirmajā kārtā. Godīgi man parādījies bišķi atsiņās asarīkiem. Kāpēc mēs aizgājām? Man ar nevreiz. Ko tu teici? Ok, es nāmu vēl vienreiz. Es kādreiz izmantoju GoPro-tāju, kad taisnotāju. Mēs tā kā lokoju lapas par GoPro-tāju. Mēs tā ļoti uzmanīgi centos. Viņa nesagoprēja, bet lai viņa paliek tāda lokāra. Beigās viņa bija kāši frizera. Viņa bija tāda, nu, kaut kā, kā es gribēju. Tāda floppy, bet viņa bija tik ļoti frizera dažās vietās. Insert pictures. Es vēl, man ir bilda mūsu branding bilds. Jā, viņa bija tāda floppy dažās vietās, pat man GoPro-tāju. Es tā reāli, tas ir, es tā arī vēl nesam, līdz tas nogriez matas. Sausmas. Es tagad es tev neskatu, man bija tās tavs slikt matis, tās to agas. It worked. Es arī sāku sagriezt matas un tad viss, it went downhill from there. Where? Nē, nē, tagad tad es īsti to krāsē blondes, tad tagad es īsti plānoju krāsu, kurā krāsā, tad es īsti plānoju griezt īsas. Man tas, man tagad ir pat daudz lietas, kas notiek. Un tagad es tikai viņš uzturēju kādu laicu blondes, jo es viņu izbaudīju, kamēr es arī vienreiz es gribēju, jā, es gribu pirms mēģinājumu. Tā kā bija kaut kāds 10 minūtes pirms mēģinājumu. Un es skatās spoguli, es domāju, man čelāk tāda baigi kāja. So, 10 minūtes pirms mēģinājumu. Es ņēmu un griezu savu čelāku. Un bija tāds, fuck. Un ir jāiet, tāpēc ir pāda. Un tad es sēdēju mēģinājumu, ja tikai skatījos uz savu kādu. Es gribēju raudā. Kādā mēģinājumā tas bija? Tas bija ar šo grupu. Tu raudi! Tad trešā sērija mūsu dzīvošanas ierastā man nokartam izgudams. Mēs ēdam
lai mēs nenokristam, mēs nenoņemtu. Skolotājs aizbrauca. Mēs neesam pieteikušies mēģinājumam. Viss ir panikā. Un mēs uzkrāsājāmies. Es tik visu pēc Kleopatras un vai pēc dramatiskas punk meitas. Es atkal piezumos. Šos. Yes. Un jā, tā kā. Cheers. Okay. Oh. Okay. Okay, shared behind the scenes. Smažu pēc lietas. Kam biksāk besīčas autofokus, viņš tā kā. Viņš tā kā ir, bet tā kā nav. Oh, jā. Jā. Mēs ļoti tā nojāmies. Ok, beauty girl. Ah, jūs mēģināsiet? Es arī nācam mēģināt. Another hand slowly, child is slowly sinking. When the violence goes in silence, who are we mistaken? Well, it takes an abundance, an abundance, an elegance in your head, in your head. Mums vajag izmēģināt. Un mums visām ir jāatkomis, kā to iet iespēju.
žorke. Kad se nekako što je pamet, tu reci kad mi njeme je labe, uvijek će tebe da stari stati. Ne lajem što je njima labe, što možda od cijetka da sam sada. Kad se tamo ne, tega, kapet se sta se, tega, labe te. Rezultats jūsu pamestās grupas daļas. Vēstījums, ko jūs nodosiet mums. Labi, joks. For you, I guess you get them everything you want. You bought a new car and your car is really sticking out. So it could never even happen, baby, tell me what is up with that. Good for you, it's like you never even met me. Remember when you swear to God I was the only person who ever got you. Well, screw that, I screw you. You'll never have to win the way you know that I do. What's it for you? Tātad ir pagājis mēnesis, kopš mēs filmējāmies X faktorā. X faktors. Viņš ir fake. Jo, nu, tas ir šovs. Un visi šovi ir fake. Viņi ir iespēri. Jā, es gribēju vienkārši to vienkārši nolikt pie vietas. Viss šis experience, viss šī pieredze. Tā bija, mēs esam tik pateicīgi par viņu. Jo, like, mēs tā kā izpildot pieteikumu anketu, kur mēs, starp citu, izpildījām pāri termiņam. Mums vēl nešķiet, ka mēs tiksim pat tā kā tālāk par to pieteikumu anketu, ka mums laik paņems uz atlases kārtām. Un tad mēs dabūjām trīs jā. I mean, jā, mēs neuzvarējām. Mēs netikām tālāk par krāsu izaicinājumu, mēs nedabūjām krāsu. Tā viss pieredze bija vienkārši odziņa. Es šo pastāstīšu, lai jūs saprastu, cik tā kā tas ir. Kristīna ir pianista mūsu grupas. Mēs nebijām paņēmuši klavieru vadu. Tas ir power vads, jā, kurš tā kā pieslēdz klavieru pie elektrības. Mēs to uznājām tikai tad, ka mums bija ģenerālmēģinājums, un mēs bijām pēdējie ģenerālmēģinājumā. Mums, un, ko tas nozīmē, ka mēs esam pēdējie, un tad brauc žūrijas, un tad viss sākas. Un mēs bijām pēdējie. Pēdējā ģenerāla mēģinājumā un mums pateica, ka mēs būsim pirmie, kas žūrijām spēlēs. Mūsu vadītājs grupas, Māris Trenkalis, viņš tā kā teica, jā, es aizbraukšu pakaļ vadam, bet, un tad mēs tā kā sarunājām ar tiem visiem producentiem, jā, kas tur bija tie vīrieši, vai, jā. Kad mēs varējām, viņi pagaidīs mūs, un mēs tā kā, iesim uz skatos, tā kā mums būs tas vads, un viņi teica, ka jā, viņi pagaidīs 15 minūtes, tā kad žūri atbrauks. Viņi negaidīja 15 minūtes. Mums ātri pateica, jums ir jāskrien, jums ir jāiet filmēties. Mums likās, ka mums ir jāiet filmēt intervijas. Mums tā Markus Rivas intervijas vieta, ko jūs droši vien redzēsiet kā pirmo, tā mums bija pēc tam jādās. Mums bija jātālo, kad mēs tūlīt uziesim uz skatuves. Kristīne netika uz skatuves. Viņa vadu tā arī neatveda, mums bija jāiet skatuves bez klavierēm. Un, tas nav nekas traks. Ok, un kāpēc šo visu stāst? Kristīna raudāja, you know, viņa raudāja, tā kamera viņu filmēja. Un tas vīrietis, kurš filmēja, viņu pasaka, apstājies gaismā, lai mēs redzam, kā tu raudi. Viņiem vajag kā izklādēt publiku, you know. Viņiem vajag, lai jums ir interesanti, viņiem vajag... Kā jūs piesaistāt? Es vienkārši gribu, lai jūs to zinat kā skatītājus un nedomāt, ka tas viss actually ir īsts izvilksts un secinājums no šī visa. X-Factors ir f***.
viņiem vajag piesaistīt jūs, tāpēc viņi tās viņu pēc iespējas dramatiskāk. Ļoti liels eksperiments, mēs ar grupu ļoti to novērtējam. Vai mēs piedalīsimies nākošu gadu? Šis videoklips ir beidzies. Smaržo pēc lietas jūs varat Instagramā atrast smaržo pēc lietas un YouTubeā arī smaržo pēc lietas. Paldies, ka skatījāties šo videoklipu. Es ceru, ka jums interesēja un jums bija informācijas pilns videoklips un jūs skatīsieties televīziju ar citām acīm. Tā.